Rudenī lietainajā laikā skeletonisti, kā jau pēdējos gados ierasts trenējas starp estakādai. Rīta treniņā gan latviešu rindas ir retas, ierindā vien Martins Dukurs un Ivo Štenbergs. Pārējai junioru skolā, bet Tomas Dukurs devies uz Austriju pie ķirurga, kurš veica viņam ceļu operāciju. Nu, ir tāda lieta, ka Tomas pārsteidzoši ātri progresē. Tas ir tā ir laba ziņa, bet viņš grib tik daudz laikam visu. Tagad sagrabt, ko ir palaidis garām vasarā, bet nedrīkst to visu tik ātri sasteikt, tāpēc bišķi nākās viņu piebremzēt, tā ir. Starta estakādei nebija sastopama arī Leldu Priedulēnu. Pēc krustinisko saišu pāraušanas viņa izvēlējās neveikt operāciju. Leldu atsākusi treniņus, bet vēl nedarbojas ar pilnu jaudu. Viņa it kā lēnam sākusi skriet, lēnam sāk darboties jau svaros. Es jau pieļauju, ka nedēļa divas, un mēs jau viņu redzēsim te uz ledu. Viņa jau sāks mēģināt stumt skeletonu. Latvijas komandas līderis Martins Dukurs uzsver, ka starta estakādai vēl tiek strādāts pie fiziskās sagatavotības. Viņš ar nepacietību gaida, kad varēs braukt trasē, jo tehnika jau par 95% ir gatava. Gaida ledu, gaida pirmos braucienus, un varbūt sarūktinājumi būs jau pirmajā braucienā. Varbūt būšu priecīgs un pārsteigts par to, kas ir sanācis. Un pagaidām esam pieteicis divas kamanas ņemšu līdzi uz Koreju. Tas nozīmē ar cerību, ka tur kaut kas sanāks. Man ir tāds labs iekšējais miers. Viss notiek kā plānots, un es eju tādu savu ceļu. Ja es sevi salīdzinu ar 2014. Gada olimpiādu, tad es biju tāds stipri nemierīgāks, tāds vairāk varbūt pa kaut kādām lietām satraucos, pa kurām varbūt nevajadzēja satraukties. Palieliem visi virzīts tikai olimpiskajām spēlēm. Tas ir tas mērķis, uz ko mēs ejam, un ne pa labi, ne pa kreisi, un viss darbs, viss treniņi ir. Tehnika, visi eksperimenti pakārtoti tikai vienam sacensībam olimpiskajām spēlēm. Siguldas trasē pirmos brauciens varēs aizvadīt oktobra sākumā. Uzreiz pēc tam skeletonis dosies iemēģināt olimpisko Pjončhanas trasi, un tad jau sāksies arī pasaules kausa izcīņas sezona.